Hello, my name is Patrick Reisners, and this is my application for BA Commercial Modern Music Songwriting Program at the British and Irish Modern Music Institute, starting September 2022. For my audition, I have selected three different songs that show how my abilities can be applied when I'm writing and creating songs. Okay, the second one is called No Tevis Bail. Again, my lyrics, my music. What makes this song special is the punchline of the song, which goes as, "It suits for you to be angry at me when I arrive for breakfast naked." The reason why I chose this song for this audition is to showcase my abilities of vocal harmonizing, which I have recorded myself. You might ask, what are the next steps for this song to be polished to perfection? The answer is to transfer everything to Pro Tools, where the vocals would be re-recorded. Čau mazais, snet, pagistēne, ma, halo! Šonakt skatos zvaigznēs, cenšos ieraudzīt mūsu zvaigžņu lietu, šonakt nebeigs līt. Šonakt manas domas, tavas smarža māc. Šonakt zvaigžņu lietu, tvaikos viskas krāts. Tev piestāv uz mani dusmoties. Mazais, ka galīgi nav ar sakariem. Brokastīs ierodos kails. Tu esi bez tūrs tagad? Mans ceļš vienmēr pie tevis ies. Tevis ies. Bet man no tevis bail. No tevis. Pagaist tev pārzvanīšu. Šonakt jūras krastā manas pēdas stāj. Šonakt nepierastā. Saprotu kā, kurš gan cits to sacīs, pati skaistākā. Tev piestāv uz mani dusmoties, kad brokastīs ierodos kails. Mans ceļš vienmēr pie tevis ies. Man no tevis bail. No tevis bail. Mazais, tu man esi kā cukurs rīta kafijā, kā pienene pavasara izkrāšņotajā dārzā. Kā kaija uz Rīgas lamiedzīvotāju rīta miega. Es bez tevis nekārši nevaru. Tu tagad korelē visādas muļķības, nav saistītas ar mūsu kopējo esību. Mēs taču esam pieauguši analītiski domājoši cilvēki. Galu galā, vai man tiešām pēdējo reizi tev būs jāsaka, ka mīlu pa telefonu? Tikai šodien man laime krīt, no debesī mana laime nebeidz līt. Es tiešām ļoti cenšos mūsu laimi ieraudzīt. Es šonakt nezinu, bet varbūt varam aizbēgt rīt. Tev piestāv uz mani dusmoties. Rokastīs ierodos kails. Mans ceļš, tas vienmēr pie tevis.